Labi, tad es sākšu. Gan jau cilvēks saradīsies. Tātad jums, trīs cilvēki, pastāstīšu par mobilēm spēlēm kopumā un ar ko viņas ir tik īpašas un ar ko viņas atšķirās no lielajām datorspēlēm. Kāpēc mobilās spēles ir tik svarīgs temats? Tāpēc, ka pirmkārt, 70 līdz 80% no vispār lejup ielādēm ir tieši mobilās spēles. Visi domā, nu es jau spēles nespēlēju, tas jau ir tā priekš bērniem un tādā garā, bet patiesībā līdz pat 80% cilvēku vēlāk tikai spēles. Un pie tam vieta telefona, vieta tālruņa šobrīd jau ir vairāk nekā parasto tālruņa. Līdz ar to spēles sāk dominēt vispār spēļu tirgu. Tieši tāpēc šodien pastāstīšu par to, kas viņās ir tik īpaši. Tātad pirmkārt, spēles atšķirās, mobilās spēles atšķirās no lielo spēļu tirgus ar to, kad viņās dominē mazie izstrādātāji. Nu, protams, visiem zināms piemērs Angry Birds un Cut the Rope, viņas viss ir izstrādājuši mazi izstrādātāji. Mazs, varbūt priekš mūsu makiem, tas būtu liels, 100 tūkstoši apmēram budžets, 100 tūkstoši dolāri. Bet priekš lielajām spēlēm, kurām budžets ir 30 miljonu dolāru, tad 100 tūkstoši tas ir tāds viens spļāviens. Šeit nedaudz špikarīts ar skaitļiem, jo to visu paturēt galvā nav iespējams, bet skaitļi šeit ir jāmin, lai jūs saprast, cik reāli tas ir liels biznes. Tātad 70% no visiem mobīlo telefonu lietotājiem spēlēs pavad vismaz stundu dienā. 70% no mobīlo spēļu lietotājiem. Tātad iedomājieties, cilvēki, kas saka, viņi patiesībā spēles nespēlē, tas jau tas tā. Viņi vienkārši neskaito laiku, kad viņi sēž tramvajā, ka viņi sēž lekcijās, stāv rindās, spēlē spēles. Piemēram, tas pats Angry Birds ir novilkts 140 miljonus reižu. Tas ir vienkārši masīvs skaitlis, ko var tādu mazu spēlīt ar tik mazu budžetu vispār panākt. Kopumā App Store ir 10 miljonu aplikāciju, kas nozīmē, ka tas tirgs ir ļoti piesātināts ar aplikācijām. Un tas ir tā, ka visi mazie spēļu veidotāji uztais kaut ko maziņu un bliež iekšā App Store. Šeit ir piemērs, viens vācu skolnieks, 14-gadīgs, vienkārši paņēma parastu redaktoru, sametā vienkārši elements iekšā spēlē. Iedeva lietotājiem vēl dažas elements, ko viņš pats var spēles laikā pievienot, piemēram, tas pelēkais tas dēls. Ielika App Store un nedēļas laikā tas bija hits un pirmajā vietā App Store pie bezmaksas aplikācijām. Tad tas norāda to, ka aplikācijas jau ir veidot tik vienkārši, ka to var izdarīt 14-gadīgs skolnieks un būt pirmajā vietā topā. Tātad spēļu cena ir daudz zemākā lielās spēles. Tātad, ja jūs paskatītos topā, tad tops izskatītos aptuveni tā. $1 par spēli, top 5 spēles un viss ir pa dolāru. Tas atšķirās no lielo spēļu tirgus, kur spēle maksā 30 līdz pat $60. Bet arī tā kā šeit ir mazs budžets uz spēlēm, tad tas ar to $1 var arī nopelnīt. Tas pats Angry Birds jau ir nopelnījis $100 miljonu ar šīm spēlēm, ar tieši ar savu Angry Birds. Rovio. Tātad vēl viens veids, kā pelnīt bez vienkārši savas spēles tirgošanas, ir reklāmas iekšā spēlē. Tātad
ja piemēram uz datoru mēs spēlējam spēli un parādītos kāda reklāma, tad tā būtu spēlētāja visdziļāko jūtu aizskārums, jo uz datoru tas ir pilnīgi nepieņemami parādīt spēles laikā reklāmas. Bet mobila spēle lietotāji ar to ļoti vienkārši sadzīvo. Mēs ieejam Android, novalkam Android tajā Google Play Store, novalkam Angry Birds. Viņi mums neliešu uzmet reklāmu, bet mēs pat uz to nereaģējam. Tas ir pieņemami. Un tas pats jau pieminētais Angry Birds, viņi no reklāmām nopelna 87 miljonus gadā. Tātad 87 miljonu gadā viņi nopelna tikai no reklāmām. Tātad tas nozīmē, ka reklāmas ir pelnoša. Pelnoša tā kā pelnoša industrija. Vēl viens veids, kā pelna mobilās spēles un kā nepelna lielās spēles, ir freemium. Freemium models nozīmē, ka jūs spēlēt spēli, pēkšņi jūsu cilvēciņš ir vārgs un jūsu draugam ir tur muskuļājums spēcīgs čaus, bet jūs varons ir pilnīgs kaut kāds. Un spēles ražotājs pasaka, jūs gribat savu to vārguli pataisīt par spēcīgu čau, tad spēlēt šo spēli vai no 10 gadus, vai vienkārši samaksājot $5, dabūt visu foršāko zobenu ar dimanta asmeņiem un jūs savu draugu sastīsiet lupatās. Un ir pierādījies, ka šis modelis ir ļoti pelnošs. Šeit piemērā nopērkam 24 tos dārgakmeņus par $5 un pērkam uz nebēdu visādas gan enerģiju, zobens un vispārējo. Šogad jau freemium nopelna tikpat daudz, cik aplikācija lejupielādes. Tātad jūs novalkat bezmaksas aplikāciju, nopērkat tos dimants un izstrādātais nopelna jau tikpat, cik cits izstrādātais vienkārši pārdodot. Un jau tiek paredzēts, ka nākošgad ar freemium jau tiks nopelnīts vairāk. Jā, mobilo spēļu vienkāršība. Tas ir tāda interesanta lieta, kad, ja jūs spēlēt uz datoru, tad tur ir dažādi efekti, tur ir pilns ekrāns piebāsts ar visādām lietām. Jūs pat nezināt, uz ko koncentrēties. Jūs uzreiz sakat, nē, es spēles nespēlēju, spēles ir pārāk priekš hardcore spēlētājiem. Es jau spēles nespēlēju, tas jau tā. Lai arī, kā parasti paprast pensionāriem, jūs spēles, nē, es nespēlēju. Tas nekas, kad draugos ir 10 profili, visiem ir fermā 50. Līmenis un ir divi ekrāni pilnas telefona ar spēlēm. Bet tās jau nav spēles, tāpēc, ka tās jau, tas ir tāds laikpavadīšanas veids. Spēles tiek spēlētas sabiedriskajā transportā, kā jūs teicat, lekcijās, stāvot rindās. Spēļu intervāls ir līdz 5 minūtēm, cik parasti pavada, bet, kā jūs teicat, kopumā pa dienu 80% spēlētāji pavada stundu spēlēs. Līdz ar to, pielāgojoties šim spēlēšanas paražām, spēles ir īsi izspēlējums. Tas pats Cut the Rope un Bubble Ball, ko es rādīju otrajā slaidā, vienkārši jūs saliekat, palaižat, tas līmenis tiek iziets, vai tajā pašā Angry Birds atvalkat to šāvienu, izšaujat, ir, nav, spēle, līmenis iziets, nav iziets, varam ciet, mēs jau esam pie kasas, varam jau, nu, jau pirkt savus produktus. Lūk, šeit arī vienkāršo spēļu piemēru, tātad Cut the Rope, griežam, kad ir viss sagriezts un konflikti ir tam dīvainam monstrum mutē, jūs esat izgājuši. Klasisks piemērs otrs ninjam. Tātad vidējiem mobilo spēļu lietotājiem, kas nespēlē spēles, viņam ir ļoti ideāli. Viņš vienkārši spiež uz ekrānu, pilnīgi nedomājot. Un uzspiež vienreiz ninja aizlas uz vienu pusi, uzspiež otrreiz ninja aizlas uz otru pusi. Perfekts modelis mobilajai spēlē un uz to šobrīd arī iet visu mobilās spēles. Jums nav nekas jādomā, kur spies, nekas vienkārši uzspiedēt uz ekrānu, viņš palicās tā diezgan primitīvi. Spēles kļūst sociālas, tad visas vietālruņi vairāk vai mazāk ir pieslēgti internetam.
Protams, sociālajie tīkli neguļ, viņi to saprot un sāk bliest visas aplikācijas uz mobīliem telefoniem. Protams, mēs spēļu izstrādātāji uzreiz to izmantojam kā veidu, kā savas spēles popularizēt, jo kāpēc neizmantot bezmaksas tā kā tīkla pakalpojumu, lai popularizētu. Piemēram, mēs paņemam, uzzīmējam kaut ko dīvainu, izdomājam, varētu šito savu zīmējumu parādīt savam draugam, lai viņš mēģina uzminēt tagad. Aizsūtam viņam pieprasījumu, viņam Facebookā atnāk, pēc kur jūs draugs, pateic, ka jūs varētu šo zīmējumu tagad izdomāt, kas tas tāds ir. Viņš izdomā, ko viņš reāli vispār varētu man uzzīmēt. Nu, atveram, uzinstalējam spēli, un skaidrs. Viņš man tieši tā nes cauri kaut kādiem dīvainiem zīmējumiem viņam pretī. Un es varbūt to aplikāciju nekad mūžā otrā reizē es nebūtu atvērs. Es vienkārši uzīmēju kaut ko tur aizsūtīju visu. Bet man atnāk atpakaļ vēlreiz piedāvājums. Redz, ko varbūt tu gribi manē uzzīmēt, uzminēt. Es tā, nu okei. Okay. Un tā jau vajadzētu, es jau sāku pierast pie tās aplikācijas, man jau tā sāk kļūt par ikdienu. Sociālajie tīkli ir ikdiena, mēs ar savām spēlēm ejam līdzi, es runāju kā spēļu izstrādātājs, mēs ejam līdzi un gribam padarīt savas spēles par ikdienu, tieši ar sociālajiem tīkliem. Spēļu analītika. Jūs varbūt spēlējot spēles domājat, nu, viņi tur ir uztaisījuši man saturu, es tagad viņu patērēju, es spēlēju spēles, viss baigi forši, bet patiesībā ne tikai jūs ņemat viņu saturu, bet izstrādātāji. Līdz ar to, ka telefonu pievienot internetam, ņem jūsu radīto saturu un analizē. Tad jūs ienākat spēlē, tur ir smuk tur meitene vai kaut kas, tur pusplika varbūt, un blaksiņai stāv pogu, nopērts dimants zobenu, un jūs čāls tur paliks 10 reizes stiprāks. Un jūs viņu uzreiz spiežat un pērkat, jo jums iepatikās bilde, un tieši blaks ir tā poga, lai pirkt. Pēc kādu laiku viņi izdomā, mēs gribētu palielināt ienākumus, noliekam to pogu labai apakšējā stūrī, tālāk prom no tās meitenes. Un pēkšņi visi ienākumi krīt, visi statistika krīt, visi. Viņi to skatās, uzreiz analizēja statistiku, viņi uzreiz saprot, skaidrs, mēs neiedomājamies, tas dēļ tā, ka mēs to pogu nolikām blakus meitenē, tagad visi nenormāli pirka un pēkšņi vairs nepērk, jo tā poga vairs tur nav. Šādi visādi tiek salīdzināts statistika, ko jūs tieši darat spēlē, un tiek radīts saturs, kas ir tieši jums paredzēts. Piemērs, nezinu, piemēram, amerikāņi varbūt viņiem patīk vairāk primitīvākas lietas. Tad mēs uztaisam, ka viņiem pogi ir pa visu ekrānu, viņi nospiež un viss strādā. Varbūt kaut kādi apķērīgāki tauti, piemēram, latvieši, viņiem pietiek nolikt to pogu, lēkāšanas pogu apušajā labajā stūrī, viņi tik un tā viņi spiedīs. Pamēģinām iedot amerikānim to pašu mazo podziņu, viņš viņu vairs nespiež. Skaidrs, tad mēs mērķējam autori, tad latviešiem taisam maziņas podziņas, amerikāņiem liels pogs. Un šādi notiek autorijas sadalīšana pēc tā, kā viņi uzvedās spēlē. Līdz ar to jūs patiesībā esat izmēģinājumi trusīši, uz kā tiek pētīts jūsu paražas spēlēt spēles. Planšetdatori. Tātad vidējām spēlētām jau sāk apnikt. Tik maziņš ekrāns, tur jau nepietiek man ar to mazo ekrānu, es gribu kaut ko lielāku. Un šeit mobīlo ierīču ražotājs reiz parās iekšā ar lieliem ekrāniem. Uz lieliem ekrāniem var parādīt daudz vairāk objektus. Ja uz mazā iPhone var spēlēt maksimums 2 cilvēki, tad uz planšetdatoriem jau var spēlēt 4 cilvēki katru savā stūrī, un ja saspiežās, tad var vēl. Līdz to vairāk izstrādātāji spēles jau, tas noteikti ballītē noliek planšetdatoru pa vidu, katru savā stūrī un visāk savā starpā spēlē. Pie tam, kas ir interesanti, planšetdatoriem 80% planšetdatoru lietotāji spēlē spēles. Līdz to tas ir mūsu spēļu izstrādātāju paradīze. Mēs vienkārši uztaisam spēli planšetai un praktiski visi planšetdatoru lietotāji visticamākais, kad viņu par viņu zinās, ja viņi būs kaut cik normāli vai pat uzspēlēs. Tātad, jā, alternatīvās marketinga metodas. Tad viena no metodēm, es jau jums minēju, ir sociālajie tīkli, bet
Kāpēc vispār mobilās spēles reklamējās savādāk? Pirmkārt, budžeti ir daudz mazāk. Budžets ir līdz 100 tūkstošiem, parasti varbūt maksimums 500 tūkstoši dolāru uz vienu spēli. Reklāmai, protams, tur nesanāk naudas. Līdz ar to ir tikai viens veids, kā reklamēties, tie ir izmantojot atkal sociālos tīklus. Tad cilvēks uzspēlē spēli, viņš izdomā, jā, man vajadzētu ar kādu salīdzināt savu rezultātu ar manu draugu, bet viņš to spēli nespēlē. Bet man nav pilnīgi neviena konkurenta šajā spēlē. Es izdomāju, viņš tāds veikls, viņš vienmēr visās spēles man pārsita. Es tagad nedēļu satrenējos, tajā spēlē uzzenu baigo rezultātu un tagad uzaicinu, nu, pamēģinu pārsist manu rezultātu. Un šeit ir Apple, protams, neguļu. Viņi izveidoja sociālu tīklu Game Center, kur jūs varat, kas ir radīts tikai un vienīgi, lai salīdzinātu rezultātu savā starpā. Protams, tas pats Twitter un vispārējais arī ļoti labi kalpo. Piemēram, jūs sasniedzat kaut kādu rezultātu, jums reiz uzmetās milzīgs loks. Nu, pastāstiet draugiem, cik jūs esat ieguvuši punkts. Jūs pastāstat, ietvītojat, cilvēks uzreiz uzspērš linku, viņam uzreiz ir atverās spēles leju pielādi. Un praktiski šobrīd jau visas mazās spēlītes daudz vairāk iegūst no sociālajiem tīkliem nekā no reklāmām. Jo reklāmām ir tāda problēma, ka ar reklāmu jūs iegūstat nelojālu cilvēku. Tad jūs iet pensionāri kaut kādā mājaslapā vai jūs pat to neregulējat. Jūs vienkārši reklāmu devējiem iedot banners, kur kaut kas šķaida, kaut kādas zombijas. Un tas banners nokļūst pensionāru mājaslapā, varbūt adīšanas kluba mājaslapā. Un, protams, kad adīšanas klubā neviens nešķaidīs zombijas. Viņi iet, viņi apstās, o, interesanti, kaut kas kustās bannerī. Viņi uzspiež uz tā banneri. Un viņiem atverās kaut kas tāds. Viņi varbūt vienu minūti paskatās, kas tur notiek, un pēc tam iziet ārā un nekad mūžā ar spēlē neienāks atpakaļ. Ar sociālajiem tīkliem jūs visticamāk parasti iedosiet to informāciju tiem, kam tā spēle varētu interesēt. Prasmi attīstošās spēles. Šobrīd uz prasmi attīstošām, jeb educational games, visi skatās tā, fū, nu tas taču ir galīgi garlaicīgi. Un tas nav stilīgi. Stilīgāk ir uzkopt savu farmu vai kaut ko tādu, bet ne jau attīstīt kaut kādas spējas. Bet šobrīd jau sāk parādīties tādas tendences, kad sāk tomēr jau ražot izglītojušās spēles. Piemēram, līdz 3 gadu vecumam paredzētā spēle Kidroid, kur vienkārši dzīvnieks tiek apgriezts otrādi. Un, bērnam ir jāsavieno dzīvnieks, viņam jāsaskata kopsakarības. Vēlāk tur jau sarežģītāk līmeņi, kur vienkārši līdzīgi dzīvnieki ir jāsavieno. Tā. Kāpēc man tas liekas, ka tas viss varētu iet tajā virzienā? Jo planšeta datori ir pietiekami liela, lai viņas izmantotu mācību iestādēs, lai attīstītu bērniem sīko muskulatūru, lai attīstītu prātspējas. Tas viss ir ideāli piemērots bērnu attīstībai. Ja līdz šim tas bija vairāk biznesa, kurā nopelnīt ar spēļu dārgo cenu, tas bija $60 par spēli, tur var nopelnīt miljonus. Tad mobilās spēles, kur viss ir tik lēts, praktiski viens no reālākajiem modeļiem ir iet prezentēt kaut kādai mācību iestādēji. Lūk, mēs varam izstrādāt spēli un mēģināt tādā veidā pelnīt. Un tieši tāpēc, manuprāt, tas lēnām šīs iekārtas pārtaps ne tikai parasto spēļu, bet arī izglītojušo spēļu ierīcēs. Spēles liks kustēties. Daudz man pateiks, nu nē, tu nekad nepiespiedīsi resno amerikāni, kas rīt burgers izkāpt ārā no savas istabas un kaut ko darīt. Bet lūk, spilgs piemērs, ka tomēr var to izdarīt. Zombies run. Tātad, kurš cilvēks reāli domās tagad? Jā, tagad man jāiet ir vienkārši vienā punktā skatoties stundu, vienkārši skriet, atnākt mājās, rezultāti nekādi. Es nebūšu nomets pilnīgi nevienu gramu no savas svara. Tas ir nekam nederīgi. Tad Zombies run veidotāji izdomāja, varbūt pasakam, tev būs jāskrien nevis tāpēc, ka tu nodzīsi svaru, bet tev būs jāskrien tāpēc, ka tev virsū skrien zombiju. Un tas notiek tā, ka jums ir karte, jums ir parādījis, kur ir zombija, pie tam viņu vēl skaņu izdveš, ka viņi jums skrien pakaļ, jums vienkārši no viņiem mūkat pa visu pilsētu. Un
kāpēc tā ir, kāpēc šis esam savs par veiksmi, jo viņš Kickstarter projektā, kur cilvēki ziedo naudu spēlei, ir savācis jau virs miljonu. Tātad tieši spēles izveidēja, jo cilvēki saprot, ka tā reāli ir nākotne. Tas arī īsumā mans īsais skatījums par mobilajām spēlēm. Varbūt jums ir kādi jautājumi? Tiešām nav nekādi jautājumi par mobilajām spēlēm. Tad, ja jums ir kādi jautājumi, tad mums ir Latvijas spēļu izstrādātāja asociācijas stends. Tur pat varat arī izmēģināt Latvijā ražot spēles un ne tikai mobilās tieši spēles. Un arī uzdot jautājumus par, varbūt par šo lekciju. Paldies, tad tiekamies pie stenda.